Re, viss ēters ir te! Laikā, kad aktuāli ir vakcinēšanās pret COVID-19 un gripu, mediķi atgādina arī par vakcinēšanos pret citām slimībām, kas sastopamas mūsu sabiedrībā, piemēram, difteriju. Pēdējā laikā Latvijā ik gadu konstatē 3 līdz 5 difterijas gadījumus, un pēc saslimstības intensitātes jau vairākus gadus ieņemam pirmo vietu Eiropas Savienības valstu vidū. To varētu novērst, ja cilvēki atcerētos, ka ik pēc 10 gadiem nepieciešama difterijas revakcinācija. Tikmēr Eiropā jau vairākus gadus plaši izplatītas ir masalas. Mūsu speciālisti gan saka, ja masalas izslimotas vai bērnībā saņemta pote, pusmūžā revakcinēties vairs nevajag. Turpina Anda Boša. Eiropas slimību profilakses un kontrolas centra dati liecina, ka 2018. Gadā Latvijā apstiprināti 4, 2017. 3, bet 2016. Gadā 6 difterijas gadījumi. Mūsu tuvākajiem kaimiņiem, lietuviešiem, igauņiem, pat poļiem neviena. Difterija ir gaisa pilienu infekcija, kurai, lai uzturētu imunitāti organismā, nepieciešama regulāra revakcinācija. Šobrīd speciālisti iesaka to veikt reiz 10 gados. Turklāt pote ir kombinēta, tajā iekļauta aizsardzība arī pret stingumu krampjiem. Lielākā daļa, vismaz kādreiz no mums, var teikt, vai nu tur rušinās, vai jauši, vai nejauši, ir kontaktā ar zemi. Bet mūsu rokām, vai ne, ja nu arī ar cimdiem, tā kādreiz cimdi pārplīst, proti zemes daļiņas nokļūst mūsu tātad zemādā. Un zemē ir stinguma krampju nūjiņa. Stinguma krampju ir ļoti nopietna slimība. Šī pote pieaugušajiem pienākas bez maksas un tās veikšana uzrauga ģimenes ārsts. Daudzas Rietumu Eiropas valstis šobrīd cīnās ar masalu epidēmiju. Eiropas slimību profilakses un kontrolas centra dati rāda 2019. Gadā Latvijā apstiprināti 3 masalu gadījumi. Par revakcināciju būtu jādomā tikai tiem, kam būtu lielāka iespēja kontaktam, un kontakts ir iespējams mediķiem. Tāpēc tā PVO rekomendācija bija vakcinēt medicīnas darbinieks, bet iepriekš noteikt antibiotikas, ne jau tos vakcinēt, kas pārslimo. Masalu lielā izplatība Eiropā, šobrīd arī ļoti dažādie COVID-19 vakcinācijas apjomi, raisījuši diskusijas par līdzvērtīgāku veselības sistēmu Eiropas Savienībā, celt tās kvalitāti nabadzīgākajās valstīs. Mums Francijā ir bijuši gadījumi, kad ir viltus certifikāti par vakcināciju pret masalām, un tagad es redzu bērnus pusauģus, kuriem ir masalas, kas tāds iepriekš nebija redzēts gadiem. Francija ir ļoti ieinteresēta uzlabot veselības sistēmu visās Eiropas Savienības valstīs un gluži vienkārši visās valstīs. Tas nekādi nevar radīt zaudējumus. Mēs esam vienoti globālās veselības problēmās, un mums par tām jāstājas globāli un vienlīdzīgā veidā. Pieminēšu, ka profilaktiski Latvijas iedzīvotājiem valsts garantē stingumu krampju poti, ja cilvēks vēršas slimnīcā ar inficētu brūci, piemēram, jau uzkāpis ar pliku pēdu uz sarūsējušas naglas. Tāpat arī bez maksas trakumsērgas profilaksi, taču tikai pēc saskarsmes ar dzīvnieku. Regulāru revakcināciju mūsu platuma grādos speciālisti iesaka veikt ēču encefalītam, gripai un arī vīrus hepatītam B. Anda Boša, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.